Sprogainais retrīvers uzskatāms par pašu sanāko no visām retrīveru šķirnēm. Tā tika izveidota Lielbritānijā 19. Gadsimta sākumā. Pirmās šīs šķirnes pārstāvis Latvijā, kucītes Ornelles saimniece Gunta, atklāja, ka šis suns viņai iepatikās vispirms pēc izskata. Nu, protams, sāk pēc tam studēt raksturu, jo suni jau nepērk tikai pēc izskata vien. Izstudējām, kad raksturs arī būtu mūsu ģimenei atbilstošs, un tad sākām mērķiecīgi meklēt kucēnu. 20. Gadsimta sākumā sprogainos retrīverus aktīvi izveda no Lielbritānijas uz Ameriku, Austrāliju un Jaunzēlandi, kur tie kļuva par vienu no pieprasītākajām medību suņu šķirnēm. Diemžēl otrā pasaules kara laikā šī šķirna Eiropā tap iznīcināta, un tāpēc arī Eiropā to suņu ir stipri mazāk nekā Austrālijā, Jaunzēlandē, Skandināvijā. Ja grib iegādāties sprogaino retriveru, tad ir jāzina, ka viņš ir sportisks suns savienojumā ar izturību, inteliģenci un labu ožu. Spalva ir antialerģiska, tātad, ja ir cilvēkiem alerģija pret suņu spalvām, tad šī ir šķirna, kuru droši var iegādāties. Kā jau visas retrīveru šķirnes, arī šī ir ļoti ģimeniska un draudzīga. Tomēr sprogaino retrīveru var noturēt arī par sargsuni. Neizceļas ar tādu riešanu, bet nosargās gan ģimeni, gan īpašumu ar savu skaļo balsi, ja nepieciešams, jo tā dobjā balss jau ir pietiekams stop signāls nevēlamiem viesiem. Šiem suņiem ir īpaša patika pret ūdeni un peldēšanu. Ļoti mīl peldēt jau no pašas mazotnes, un viņas spalvai tas arī ir nepieciešams, jo spalva ir kā ilgviļņi, kuram jo vairāk ūdens, jo izteiktāk un labāk spalva. Viņa nav nedz jācērp, nedz jāķemmē, ķemmēt vispār nedrīkst. Jo viņai tā cirta ir jāieveidojās, un tiklīdz viņai izjauks to struktūru, tas vairs nebūs viņas kažoks. Šim sunim ir ļoti izteikta prasība pēc biežas komunikācijas. Tādēļ, ja tas netiek nodrošināts, tie meklē visus veidus, kur likt savu enerģiju. Pēc rakstura viņš ir maigs un piemīlīgs suns. Ļoti labi saprotās ar bērniem, ar citiem mājdzīvniekiem. Tā kā ģimenes suni, viņi nevajag baidīties iegādāties.